Online for Edu rezultāts ir mācību programma un metodoloģija skolotājiem, kā efektīvāk apgūt tiešsaistes tehnoloģijas skolā. Projekta veiksmes faktors bija piesaistītie partneri projektā, kuri bija no Lietuvas, Igaunijas, Vācijas un ECDL Foundation. Katram partnerim bija unikāla pieredze un zināšanas, kas deva projektam pievienoto vērtību. Mēs veicām pētījumu katrā dalību valstī par esošo situāciju izglītības sistēmā, un rezultāti liecināja to, ka tehnoloģiju skolotāji visi, lielākā daļa, bija mācījušies, bet, diemžēl, praktiski pielieto stundās ļoti maz procentu skolotāji. Savukārt šis projekts ir vērsts uz to, ka jebkura priekšmeta skolotājs, izejot šo mācību programmu, neatkarīgi no tā, kāda ir viņa sagatavotības līmenis, viņš spēja savā stundā veiksmīgi izmantot šīs tehnoloģijas. Mēs varam radīt šādus projektus, kas palīdz pilnveidot skolotāju zināšanas, skolotāju pieredzi. Mēs panāksim to, ka skolēni būs motivēti mācīties un šīs zināšanas apgūt. Un kopumā valstī no tā un sabiedrībai būs ļoti liels ieguvums.